Apžēlojies par mani, ak Dievs, savā žēlastībā izdzēs manus pārkāpumus savā lielajā apžēlošanā. Mazgā mani pavisam tīru no manas noziedzības un šķīsti mani no maniem grēkiem. Tiešām, es atzīstu savus pārkāpumus, un mani grēki ir vienmēr man acu priekšā. Vienīgi tevis priekšā es esmu grēkojis un darījis to, kas ļauns tavās acīs, lai tu paliec taisni savos spriedumos un nevainojams savā tiesneša darbā. Redzi, vainas apziņā es esmu dzemdināts, un grēkos māte mani ir ieņēmusi. Redzi, tev patīk patiesība, kas apslēpta sirds dziļumos, un tu māci man noslēpumos izprast gudrību. Šķīsti mani no grēkiem ar īzapu, lai es topu šķīsts, mazgā mani, lai es topu baltāks par sniegu. Liec man atkal baudīt prieku un labsajūtu, lai līksmojas kauli, kurus tu man esi salauzījis. Apslēp savu vaigu manu grēku priekšā un izdzēs visus manus noziegumus. Radi manī, ak Dievs, šķīstu sirdi un atjauno manī pastāvīgu garu. Neraidi mani prom no savu vaiga un neatņem no manis savu svēto garu. Atdod man atkal atpakaļ savas pestīšanas prieku un stiprini mani ar paklausības garu. Es mācīšu pārkāpējiem tevus ceļus, lai grēcinieki atgriežas pie tevis. Glābi mani no asins grēka, ak Dievs, tu mans pestītājs, lai mana mute gavilēdama daudzina tavu taisnīgumu. Kungs, atdari man manas lūpas, lai mana mute teic tavu slāvu. Jo tev nepatīk kaujamie upuri, un ja es tev dotu dedzināmo upuri, tu to negribētu. Upuri, kas patīk Dievam, ir satriekts gars. Salauzt un sagraustu sirdi tu, Dievs, nenoraidīsi. Dari labu Cijānai savā žēlastībā, uzcel Jeruzālemes mūrus. Tad tev patiks taisnības upuri, dedzināmais un kopējais sadedzināmais upuris. Tad ļaudis upurēs vēršus uz tava altāra.